Re, viss ēters ir te! Bet turpināsim par atbalstu Ukrainai, kas ir veicams ne tikai finansiāli, ekonomiski, kas arī bez šobām nozīmīgi, bet arī emocionāli un caur kultūru. Ukraiņu tautas dziesmas emocija džēza ritmos un Ukraiņu šodienas klasiķa Valentīna Silvestrova mūzikas smalkums. Tas ir tikai dažas muzikālās vērtības, kas skanēs uz Sokina Brīvības festivālu Ukrainai noslēguma koncertā 8. jūnijā Hanzas Peronā. Pianista Andreja Osokina iedibinātais festivāls pastāvēšanas 3. Gadā kļuvis par sabiedrības saliedēšanas zīmi un apliecinājumu, ka arī koncertējot var palīdzēt Ukrainai karā. Ar mūziķiem tikās Ilze Strenga. Larisa Šeleste no Ukrainas Zaparīžas savai džezu dziedātājas balsī ļauj skanēt kā Ukraiņu tautas dziesmas teicējas skanīgumā. Tieši Latvijā bēgļu gaitās viņa pirmo reizi pati dzied tautas dziesmas. Un rosinājums nācis no pianista Andreja Osokina. Viņa šī gada Osokina Brīvības festivāla Ukrainai dvēselē. Es pat negaidīju, cik daudz cilvēki mums pateiks, ka viņi grib palīdzēt, ka viņi grib atrast veidus vai finansiāli vai citādāk rādoši izdomāt, kā palīdzēt Ukraiņiem. Esmu džeza mūzikā sākus izpildīt Ukraiņu tautas dziesmas. Es gan vēl šo stilistiku apgūstu. Atrodoties tālu no Ukrainas, savas zemes kultūra man kļūst tuvāk. Festivāla noslēguma koncertā 8. jūnija vakarā Hanzas Peronā Ukrainas un Latvijas mūziķi atraduši viens otru un tapušas 8 oriģināls grupas. Ģitārists Gintis Lukais un Rihards Lībietis te satika dziesmdziedātāju Larisu Šeles. Viena no labajām lietām ir tā, ka ir iespējams veidot šādas sadarbības. Un tas tiešām bagātina, manuprāt, gan mūs, kā mūziķis, gan arī noteikti klausītājs iepazīt šo kultūru. Jo personīgi es arī, teiksim, pirms tam ar Ukrainas kultūru noteikti biju uz jūs. Es teiktu, ka es jau projām esmu uz jūs, bet nedaudz varbūt tuvojos tam tu. Pianists Andrejs Osokins būtu atkal skatuves, rosināja Mariupoles teātra aktrisi Annu Nīmajeri. Un Ukraiņu valodā skanēs Līnas Kostenko poēmas Maruša Čurai fragmenti. Mariupolē izrāde spēlē lielu trupu, un tā bija Ukraiņu identitātes apliecinošs darbs. Es izvēlējos vienu izrādes fragmentu, un Andrejs to papildina ar savu izvēlēto mūziku. Viņš man arī kā aktrisē palīdzēja atraisīties. Tā ir fantastiska sadarbība, ka divi radoši cilvēki no dažādām jomām viens otru papildina. Un valoda vairs nav nepieciešama, jo visas robežas pazūd. Pirmo reizi pianista Andreja Osokina repertuārā iekļauti Ukraiņu šodienas klasiķa Valentīna Silvestro opusi. Viņa mūzika ir fantastiska un arī viņa stāsts cilvēks, kurš kara sākuma bija Kīva un negribēja braukt prom, jo jau gribēja nomirt, bet viņu glābi, viņa draugi un tomēr izdevās viņu evakuēt. Tagad viņš ir Berlīne un ļoti tā skaļa runa pret Krievijas agresiju. Man liekas, ka tas stāsts arī ir kā tāds piemērs draudzībai un kā mēs, kad mēs esam kopā, cik mēs daudz varam izdarīt. Vērienīgais Osokina Brīvības festivāls Ukrainai noslēguma koncerts ar daudzu mūziķu piedalīšos izskanēs 8. jūnija vakarā Hanzas Peronā. Festivāla ienākumi tiks ziedot Ukrainas cilvēku atbalstā. Ilze Strenga, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.